Startautiskais motociklistu saiets Madonā notiek pirmo reizi, un tas viennozīmīgi ir ievērības cienīgs un vēsturisks brīdis. Šogad pasākuma rīkotāja Freehawks motoklubs atzīmē 18 gadu jubileju. Faktiski tā ir mūsu kluba jubileja. Varam pīpēt! Varam sākt pīpēt, jā, 18 gadu mums ir. Esam viens no lielākiem Latvijā klubiem, jo mēs esam gan visā Baltijā, gan Igaunijā, gan Lietuvā. Jau arī kaut kur uz ārpasauli Vācija. Šodien mums ir arī Luksemburgā. Esam tāds moto klubs. Salīdzinot ar citiem mērogiem esam diezgan jauni, bet teiksim, kā Latvijā tā esam jau diezgan tādi. Diezgan vec. Spītējot karstajam laikam, pasākums pulcēja gan lielu dalībnieku, gan interesentu skaitu. Un kā gan citādi? Tik daudzveidīgu motociklu klāstu vienu vietu bieži redzēt negadās. Kas te skaitīja, ka bija kaut kādi 700 motociklu parādē? Tātad ieradušies Latvija, Lietuva, Igaunija, Krievija, Vācija, tāpat Luksemburga manis pieminēja tā. Zviedri bija. Jā, divi zviedri bija. Jā. Tomēr nav tāds, šis pasākums nav tāds, kad viņš būs starptautisks, viņš ir tāds, tomēr tāds, viņš vairāk tādu Latviju mēs savācam šos motociklistus. Kā saldais ēdiens visiem pasākuma apmeklētājiem bija Jāņa Rozīša paraugdemonstrējumi motobraukšanā. Tāpat arī mazākajiem dalībniekiem bija iespēja izkrāsot motociklu un pašiem motobraucējiem iespēja pārbaudīt savu veiklību pie spēkratas tūras.